Vārds ziets cēlies no vārda ziedot. Par to nešaubās puķu mīļotājas, kuras visu gadu pušķu un kompozīciju veidošanas noslēpumus apguvušas Ritas Garaisilas ziedu kārtošanas skolā. Floristu eksāmenu darbus viņas veido Igates pilī. Tādēļ šīs pārbaudījuma nedēļas laikā uzzied arī pati pils. No Igates turpināja Ikīnca. Floristes un ziedu mīļotājas Igates pilī darbojās jau visu nedēļu, taču pats skaistākais un atbildīgākais darbs – līgavas pušķis – to pēdējā dienā. Dažas atzīstas, ka šo nakti namiņā pie pils vispār nav gulējušas. Lai pabeigtu visus uzdevumus, nācies rauties arī pa tumsu. Tikmēr zāle jau sapost izlaidumam un citās pils telpās apskatāmas šodienu laikā tapušās kompozīcijas. Floristes ķērušās pie pēdējā uzdevuma – līgavas pušķa. Protams, tagad jau arī ir krīzes laiks, un tad, protams, tas viss ir tā mazāk. Bet kāzas tāpat vasarā ļoti daudz notiek. Jātais līgavas pušķa un mašīnas dekori. Neskatoties uz visām problēmām, cilvēki tāpat svin un precās. Pie Rīgas ir mazliet vieglāk. Mūsu cilvēki tā ir... Tādi ietaupīgāki, bet jā, darbs ir. Ritas Garaisilas ziedu kārtotāju skolu vada viņas meita Aija. Viņa gājusi mammas pēdās un kļūsi par ziedu kārtotāju. Aija apgalvo, ziedi būs pēdējie, no kā atteiksies latvieši. Tajos labajos gados puķis tas bija tāda lieta, ko varbūt ikdienā katram vajadzēja, tas bija ikdienišķi prets. Tagad puķis ir kļūšas par greznumlietu un vienalga viņas pērk. Un, ja teiksim, mūsu cilvēki iet ciemos, tad starp izvēlu konfekšu kastu vai puķis, viņi izvēlēsies puķis. Un nekur blakus tā nav. Skolotājas joko, ka darbs ar ziediem un ziedputekšņiem ir ļoti auglīgs, jo katru gadu vismaz vienai no kursu apmeklētājām piedzimst mazulis. Šī gada puķu bērnu sauc Helma. Mierīgi. Var jau redzēt. Viņai ļoti patīk puķis. Vai ne? Tas no mammas, vai ne? Nē, tas viņai no sevis ir. Viņai viss no sevis. Ziedu kārtotāju eksāmenos veidotās kompozīcijas un pušķi Vilnius pil arī skatītājus no plašas apkārtnes. Tādēļ pēdējos gados nedēļu ilgie pārbaudas darbi Igates pilī vienmēr beidzas ar ziedu svētkiem, lai prieks pašām un prieks citiem. Aija Kīnca, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.